Thanks, man. Labrīt, kungi. Labrīt. Vietējie puikas no rajona. Nu, vairāk vai mazāk, jā. Kā būs šodien? Labs būs. Vējiņš iepūš. Zīves netiek. Līdek laiks. Vējš, mākoņi, lietas. Jā, es domāju, ka plāniņš tur brauksim, ne? Jā. Kāds domas ir, cik būs līdek šodien? 10 vajag. 10 vajag. Tā, lai kaut kur tā būtu 10. Ideāli. Nu, lai izdodās. Paldies. Tā ir. Veiksim, kungi. Čau. Kāds noskaņojums? Normāli. Gatavs startam? Jā, jā. Vienmēr. Vienmēr, protams. Nu, kā būs, mēs nezinām, bet mēs esam gatavi. Baumas klīstot, ka jūs klasikai trenējoties ar kruķi? Nē, mēs zandartu. Jā, kur? Koknes mēs skatījām, jā, uz kruķi. Bet te nē, te tikai tā, klasika, jā. Mēs zandartus skatījām. Šeit arī kartes neizmantojam. Jā, zin tā kā. Uz redzīt, kur ir zāļu māliņi piebrauc. Pilnīga klasika. Uz sajūtam. Nu tad, cik būs šodien? Cik lidekas? Jā. Nu, es domāju, kaut kādam būs kaut kādreiz, domāju, ka... Ne, jums. Nu, mums, es domāju, Kā būs, tā būs. Kā būs, tā būs, nevaram tā pateikt. Nu, tāds plāns minimum. Bet treniņos minimums ir 5, jā. maksimum ir 20. Pilns protokols. Jā, pilns protokols. Tad lai izdodās. Jā, paldies. Veiksmīgi. Labrīt. Viss ir? Jā. Dzens krūvi ir? Dzens krūvi ir. Būs arī rezultāti labi. Noteikti. Zīves ķerās labi. Laiks ir dzīvīgs, kā teikt. Un treņos labi pavadījām laiku. Domāju, bija ok. Noķerām visos galos, gan lielupē, kuļupē, gan tālākajos nostūros. Tā kā noskaņojums labs tiešām, jā. Nu, ideāli. Tad, lai izdodās. Paldies. Cik pirmajai vietai būs? Es domāju, ka pirmā vieta vinnēs ar 10 plus līdekām. Viss ļoti līdzīgi. Pagājušā posma uzvarētāji. Labrīt. Šodien jau kopā ar ko jūs brauksit? Ar operatoru kungu. Kāds cerības šodien? Jānotur. Zini, kā ir? Treniņos negāja labi, bet mačos kaut kas cits notiek parasti. Tāpēc cerības ir, bet kā ies, paskatīsimies. Un šīs dienas atslēdziņi? Vai kaut kas vējains aizdomā, kaut kāds vēja māneklis. Mēs laivā iesēžamies un tad izdomājam pēdējā brīdī. Izņem ankuru, izslēdz elektroniku un vienkārši, lai tev pūš gar maliņu. Jā, arī tā. Pirmai vietai, kā jūs domājat, cik būs jūs? Es domāju, ka vajadzētu būt 7-8 līdekām. Jā. Un plus kaut kādi asarīgi. Okay. Piezvējas asarīgi. Tad, lai izdod? Ja vēl, jums arī? Pie vēl. Gāj. Jūlijas. Mēs esam Jūrmalā. Beidzot, ilgi gaidītais 3. posms. Bija aptuveni mēnesi pauzīt. Esam Jūrmalā Priedainē. Mums aiz muguras Lielupe. Pirmo reizi interesanti būs, jo parasti bija super karsts laiks, bez vēja. Tad šodien ir tāds, varbūt saulīt ir, bet ir ritīgs vējš, līdeku laiks. Zivis ir, tas ir pārbaudīts. Vairāk kā 40 laivas. Jau dalībnieki rosās dodās uz startu. Mēs arī gatavojamies. 8:30 starts, 6,5 stundas. Kas būs labākais Lielupē? Vai tiltiņš atkārtos 2 gadu uzvaras periodu ar 3. uzvaru pēc kārtas? To mēs redzēsim finišā. Lecam laivās un mazliet vēlāk sekosiet līdzi 2. posma uzvarētājiem Imantam Tiltiņam, arī Čardas, jo operators iet pie viņiem šoreiz. Tā kā dodamies uz ūdens.
pastāst, kā jums šodien iet? Šidā. Pārkosts wobleris, viena līda klaivā, viens zemērs un viena es neiesmēlu, kāds 65. Treniņos bijāt? Treniņos mēs bijām kaut kādas 2 dienas, nu tā kā varētu būt pilnas, nu kaut 3 pusītes. Bet es biju vienītie, jā. Nē, mēs ar Ričardu bijām sestdien iebraukuši tā paskatīties. Nē, neko, nu, varēja dabūt tur 4-5 līdeks varēja dabūt. Asaris ir? Asaris nav, tad mēs cerējām, ka būs asaris, bet asaris nav. Nu, vismaz šeit ķerot līdeks, nav piezaja asaris. Viņš ir kaut kur, ūdens ir augšā, viņš ir kaut kur paskrējis dziļāk. Bet mēs nemainīsim. Kāpēc tāda izvēle buļļupē? Visi brauc uz Kalnciem, uz to galu? Nu, mēs 2 gadus pēc kārtas te buļļupē tieši arī jūlijā Bamu novinējām. Domājam, ko mēs tur mainīsim. Slikti ir, bet gan jau kaut ko izspiedīsim. Nekur jau globāli neķerās, līdz ar to izdomājām paliksim buļļupē. Un uz ko ķerat? No rīta mēs uz gumijām gājām. Tagad pārgājām uz wobleri, kaut kā triggerīti jādod. Bet, nu, zivs ir ļoti pasīja. Varbūt atvērsies pēc tam? Principā vajadzēja jau vērties vaļā. Točkas jums vēl ir, vai ne? Ir, jā, bet, teiksim, A točkas visas, mēs A točkās, kas mums bija, paņēmām, nu kā paņēmām, kontakti bija viena laivā, jā, tās 2 pakrāsām. Un principā, tagad tiem B točkas. Nu, ko pamainījām tagad lokācija? Būs kaut kas labāks? Nu, mēs to vienu neiesmēlām. Mēģināsim vēlreiz, ja? Viņa var iepūst vēlreiz. Viņa bija tā, nu, knapi ieķērusies. Baigi nebija satraumēta, viņa var iepūst. Bet, nu, gan jau kāda māsiņa arī var iepūst. Paskatīsies. Vai vecmāmiņa. Tā, kas wobleri nokoda. Un trešā posma, trešās vietas ieguvēji, ekipāža 21-22, Arčoms Līkskis, Denis Ozols. Aplausi, trešā vieta. Otrā vieta, sudrabs. Vag Motors LV Riepu Pro, Vladimirs Reņģa, Mihails Reņģa. Tikai saprot, bez treniņiem, ja? Jo viens bija lidojumā, vakar tikai aplidoja. Paņem kāds kātiņš, vēl kaut ko citu iemēģināt. Labākā ekipāža, uzvarētāji, laiks copē, Baltika XL, Jānis Malniņš, Mareks Mērts. Apsveic. Paldies. Vietējie puikas tomēr. Bez treniņiem? Nu jā.
Nē, nu bija treniņi. Viena diena bija. Tā divi. Nē, Lielupē viena. Tur, kur ķērām, bija viena diena. Pozdravļāju. Paldies, malači. Un panākumu atslēdiņu. Nu, mērķiecīgi ķert zivis. Ar ko? Ar mānekli. Mēs padevāmies. Māneklis visu laiku ūdenī, ātri kustēties. Jūs tā stabili un Jā, stabili. nebija tādiem wow, viss protokols pilns, bet tā. Nē, mēs Stabili visu tā laiku. 1-2 stundā un tāds mērķis. Tā kā bīdīties uz priekšu un Malači, saķert vēlreiz savu zivi. apsveic. Paldies. Kungi, apsveic. Paldies. Tātad, kāda bija šīs dienas panākuma atslēga? Tāda paša. Bet, viss pēc plāna trenējāties. Netrenējās. Laika nav. Izskatās tie, kas netrenējās, tie arī Tie top 3. Tikai uz veiksmi. Mums atkal treniņos likās, viss jau, viss laiks ir mainās. skaidrs, viss. Pilnīgi izmainījās un viss tie treniņi. Bet to, zin kā, sievai nevar teikt, ja savādākas treniņi nav, tik tev treniņi vajadzīgi. Trīs malači, apsveic. Paldies. Super. Nu ko, kungi, apsveic. Paldies. Viss top 3 vietas, pilnīgi slikti priekšžīm rādat. Jā, kad treniņi nav vajadzīgi. Nav vajadzīgi. Jo mazāk trenējies, jo augstāk vienkārši iet. Jā, tā ir, jā. Žēl tā ir sanāca. Labprāt būtu kā treniņu uztaisīšu. Bet tad droši vien būtu vēl... Bet, tā reāli bija sīva ciņā, dabūjām to otro vietu, tā kā turējām kāds 2 stundas pirmo, jau sajūtām, ka tomēr varam, pēc tam atkal 5. Tāds emocijas bija ļoti daudz iekšā. Bet jūs stabili visu laiku ķērāt, ne? Stabili, jā, bet bija... Pusdienlaiks bija tāds mierīgāks, un tad mēs atkal... Jā, un bija tur 2 stundas, kad mēs jau sākam stresot, jau skatos, jau viss tur nenotiek tā, ka jābūt vai pasažām, kaut kā mums neiet, pēc tam pa vienai, pa otrai aiziet. Atkal esam spēlēt, davai, daram. Bija forši. Varbūt jūs atklāsieties, ko te ķērāt? Kā? Uz gumijām. Uz gumiju, jā? Nē. Nedaudz veiksmes. Viens ar gumiju piemānu, otrs grāb iekšā. Apmēram tā arī bija, jā. Tā arī bija. Pus no dienas es vilku vienu pēc otras, kā vienu pēc otras, 3-4 gabalu. Un tad otrajā dienas pusi braškas. Tā kā mēs pa maiņu, Kādam jau atpūsties, jau jā, nevarētu. sākumā viens, un labi, tagad tu vari ķert, labi. Malači, apsveic! Paldies! Mēs tiekamies nākošajā posmā. Jā. Obligāti! Ko, 3. posms ir noslēdzies, finišs, saulaini, vējaini, līda, kas domāja savādāk, bet kas māk, tas saķer. Kā rezultāts savā ziņā pieticīgi, bet arī diezgan normāli, pār pa 30,000 punktu, tā kā viss kārtībā. Jābūt arī jānopelna mazliet veiksmi, lai būtu labāks rezultāts, bet kā ir, tā ir. Tagad pasākumiem ir mazliet garāka pauze. Ir vēl Garmins, ir lielie pasākumi, vēl Riga Bass, septembra sākums, visi sāk iet skolā, bērni, jaunieši. Un mēs ar jums jau tiekamies septembra beigās Ogrē. Tā kā paldies, ka skatījies, tiekamies 4. posmā. Čau!